Roshi like? Well, he looks like a feeble old geezer, but he's super strong. Really? Though, it's a real shame he's kind of a massive pervert. Es esmu spēlējis gandrīz visas Dragon Ball spēles, kādas vien ir pēdējā laikā izdotas. Sākot ar agro 2000. Gadu Budokai sērijām, beidzot ar pavisam neseno Fighters Z. Jāsaka gan, ka neviena nestāvēja pat tuvu tai pieredzei, ko sniedz anime. Kā iemesls tam visticamāk ir fakts, ka ikviena no tām ir parasta klasiska cīņas spēle. Un tad manās rokās nonāca Dragon Ball Z Kakarot. Spēle pilnībā atstāsta Dragon Ball Z sižetu, bet tajā pašā laikā dara to ar cieņu pret anime. Ar jums ir Interes, un šis ir Dragon Ball Z Kakarot video apskats. Un es jums pastāstīšu, kādēļ tieši šī ir labākā Dragon Ball spēle, kāda jebkad ir izdota. Kakarot pasaule atveras ar nelielu Goku cīņu pret Piccolo, un tad strauji mainās uz ainu, kurā Goku ar Gohanu ir meža vidū meklējot sev pusdienas. Staigāšanas ar mežam sākumā šķiet ļoti dīvaina, uz brīdi man likās, ka spēle būs briesmīga. Nu un tad Goku iemācīja dēlam makšķerēt izmantojot bulmas veidot mākslīgo asti, un šajā brīdī viss nostājās savās vietās un bija skaidrs – spēle ir domāta man. Spēle ir krāsaina, pilna ar ikonisku Dragon Ball mūziku, un tas ir lielisks nostaļģijas ceļojums pagātnē. Taču PC versija, kuru spēlēju es, bija ar nepilnībām, bet par to nedaudz vēlāk. Spēle bez kļūdām izspēlē visas oriģinālās seriāla ainas. Saitos tā, kā atkal skatītos pašu anime. Gan Piccolo un Gohana visai brutālais treniņš, gan Goku, kas stāsta visai sliktos jokus King Kai, lai tās piekristu viņu trenēt. Tas viss likās autentisks DBZ pasaulē, un tas tikai pierāda, ka reizēm tomēr vajag pieturēties pie izejas materiāla. Spēle ir sasodīti gara. Atcerieties, ka te mēs runājam par Dragon Ball spēli. Piemēram, Xenoverse abas daļas bija pabeidzamas zem 10 stundām, bet šeit es attapos jau pie spēles 9. Stundas un biju ticis tikai līdz King Kai planētai pirmo reizi. Kontekstā tā ir tikai pirmā no 9 sāgām, ja precīzāk pirmās sāgas vidus. Šis te autentiskums arī būs tas stiprākais Dragon Ball Z Kakarot aspekts. Šie īsie, bet sasodīti foršie brīži, kas ir ikoniski seriāli. Pati pasaule arī ir pilna ar personāžiem, un ne tikai no Z sāgām, bet arī no oriģinālā seriāla, kā piemēram Nam vai Eiters. Viņi tur nestāv tāpat viens starp citu arī. Spēle pilna ar papildus misijām jeb sidequestiem. Katra no misijām izveidota ļoti atrapīgā formātā. Tās tik tiešām šķiet kā sērijas no anime seriāla. Ir pat titulbildes, kuras ir ierunājis pats Kails Henrijs Herberts, vīrs, kurš ir atbildīgs par tām pašām titulbildēm seriāla un pieaugušā Gohana balsi. Power struggle with the Prince of Saiyans. Nosaukums spēlē gan ir nedaudz mānīgs, jo anime fani zina, ka Kakarot ir Goku īstais Saiyan rases vārds. Bet spēlē mēs varam spēlēt arī kā Piccolo, Gohans un pat Vegeta, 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 nu jūs sapratāt. Runājot par grafiku, tā ir forša. Par spīti 3D pasaulē modeļi ir palikuši maksimāli tuvu anime, bet Fighter Z pieeja bija tīkamāka man personīgi, jo visa spēle reāli izstījās pēc seriāla. Bet nu, apvienojot vizuālo noformējumu ar ikonisko mūziku un skaņām, spēle noteikti neliks vilties anime fani. Protams, ir arī trūkumi, specifiski lūpu kustība īsti nesakrīt ar skaņām, bet tā jau ir ierasta lieta priekš anime spēles, jo tās oriģināli nāk Japāņu valodā. Tomēr lielākais mīnus priekš manis RPG spēlē ir dialogs. Es zinu, šokējoši. Problēma nav dialoga esamībā kā tādā, bet gan pats fakts, ka, lai turpinātu sarunu, katru reizi ir jāspiež poga. Ļoti, ļoti kaitinoši, īpaši tad, ja ainas ir pilnībā ierunātas.
paši RPG mehānismi viennozīmīgi ir viens no spēles trumpiem. Šeit rats nav ticis izgudrots no jauna, bet pats fakts, ka RPG elementi ir Dragon Ball Z spēlē, pārsteidz. Četri visas klasiskās RPG spēles nianses. Mēs vācam pieredzi, lai palielinām personāžu līmeni, uzlabotu spējas un cieņas paņēmienus, kā arī varam pievienot citus personāžus savai grupai, lai dotos izpētīt pasauli kopā. Viens, manuprāt, visai unikāls RPG mehānisms ir community boards. Katra kopiena akcentē kādu svarīgu spēles aspektu, kā piemēram cīņu vai ēst gatavošanu, treniņus. Un katras kopienas līmeni mēs varam palielināt iegūstot tā saucamās Soul Emblems, kas ir nelieli personāžu portreti ar statistikas rādītājiem. Šis emblems katra izceļas savā laucijā. Piemēram, Vegeta, Vegans, Jā, emblēma ir vērtīgākā cīņas kopienā nekā ēst gatavošanas, un attiecīgi to arī liekam. Un to statistikas rādītājs ir iespējams palielināt, pareizi kombinējot attiecīgos personāžus uz emblēmu dēļ. Piemēram, Launch, kurā ir kāra sirds uz Tienšin Han, pēc spēles sižeta salikt ar viņu blakus palielina abu rādītājus par plus 2. Šoreiz neizpaliek arī pamatīgi atvērtā pasauli, kas gan ir norobežota ar reģioniem, bet katrs no tiem aizvien ir pamatīgos izmērus. Lokāciju variācija, protams, arī netrūkst. Ir gan West City, gan Tūkstnesis, kurā Goku cīnījās ar Vegeta, un pat Namekas planēta. Šīs kartes ir pilnas ar papildus misijām, gan bumbām, kuras varam lasīt, lai iegādātos jaunas prasmes spēju kokā. Par cīņas elementiem manas jūtas ir nedaudz dalītas. No vienas puses tā ir vienkārša, neprasa pārāk iedziļināties dažādu kogu kombinācijās un ļoti viegli ļauj izpildīt personāžu ikoniskākos uzbrukumus, kā piemēram Kamehameha vai Kelika. No otras puses, lielākā daļa cīņa ir visai vienādas. Piecas reizes sitiena poga, līdz pretinieks un sitiena lido prom, tad seko kāds pamatīgs ki uzbrukums, jau minēto Kamehameha vai Gēligan izpildījumā, kam seko bloks vai izvairīšanās, un tad sākam visu no gala. Atsevišķas bosu cīņas, protams, sniedz variāciju ar dažādiem interesantiem uzbrukumiem un taktikām. Bet es saprotu, ka kādam šāda cīņa varētu ātrāk, jo pamatīgās dzīves līnijas arī situācija galīgi neglāda. Dažas no tām var ilgt līdz pat 7-8 minūtēm, kas ir vaiprātīgi ilgs laiks cīņas spēlē. Varbūt tā ir atsauce no anime, kurā cīņas ilga nenormāli ilgi, kā piemēram Goku pret Freeze bija gandrīz 20 epizodes. Dažas cīņas vismaz sākumā likās īstenībā pat grūtas, bet to nevarēja norakstīt uz prasmi trūkumu. Vairāk pretinieki bija vienkārši pārāk spēcīgi. Un īsās kombinācijās tie pamanījās atņemt pat trešo daļu no visām manām dzīvēm. Spēlē trūkst arī kombinācija, kas it kā būtu ierasta lieta klasiskās cīņas spēlēs. Bet pats sliktākais man personīgi šķiet ir ļoti lētie dzīvības dzērieni, kurus var sapirkt vaiprātīgos daudzumos, padarot spēli vieglāku par Tekken Practice Mode. Nu, ja gribat, lai cīņas paliek aizraujošas, turamies no tiem pa gabalu. Bet te kopumā izšķirsies divas spēlētāju grupas. Vieniem šāda cīņa būs tieši laikā, kamēr otriem prasīsies ko vairāk. Un tad otrai grupai es vienkārši ieteiktu Fighter Z, jo Dragon Ball Kakaro cīņas ir paredzēta sižeta attīstīšanai, lai gan parasti Dragon Ball spēlēs tas ir otrādi. Jebkurā gadījumā man sagādāja lielu prieku, ka Kamehameha, Kaioken un Super Saiyan transformācijas, kuras neprasa ārkārtīgi daudz sarežģītu pogu kombināciju. Nu tad par tām problēmām, ko es saskāros PC spēles versijā. Uzreiz ir redzams, ka akcents pamatā ir bijis likts uz konsoļu versijām, jo grafiska uzstādījuma ir maz. Viss, ko mēs varam mainīt, ir izšķirtspēja, anti-aliasing, ēnas un easing. Ja spēle ir pilnekrāna režīmā, absolūti neizprotam iemeslu pēc izšķirtspēju mainīt nevar. Opcija tur, protams, ir, bet viņi vienkārši nestrādā. Un vienīgais risinājums ir loga režīms. Šī iespējams ir lieta, kas varētu tikt novērsta ar ielāpu. Spēle ir arī mākslīgi ierobežota ar 60 FPS limitu, kā rezultātā mana 1080 Ti strādāja tikai ar 50 līdz 60% noslūdzi.
Interesanti bija arī fakts, ka varēja izvēlēties starp klaviatūras, Xbox One pults un PS4 pults ikonām, ko attēlot spēlē, un kas attiecīgi ļauj pielāgot spēli iekārtai, kas tev ir pieejama par otru. Bet default vadības uzstādījums mainīt gan nav iespējams. Bet tas viss ir sīkumi, un kopumā priekš konsola sporta spēle darbojās visai labi. Interesants fakts ir tas, ka vizuāli visas trīs versijas, vismaz pēc internetā redzētā, ir gandrīz identiskas, līdz ar to nav liela starpības, kur izvēlēties. Kam tad īsti Dragon Ball Z Kakarot ir domāta? Ja sagaidi izcilu un dziļu kaujas sistēmu, nu, šī nebūs Dragon Ball spēle tev. Tā vietā tev vajadzētu izvēlēties jau pieminēto Fighter Z. Bet ja esi liels Dragon Ball anime fans, līdzīgi kā es, un meklē labāko pieredzi spēles versijā, šī būs īstā. Steidzoties spēle aizņems ap 40 stundām, lai tiktu cauri visām Z sāgām, bet ja vēlies izpētīt un paveikt visu, viegli var rēķināties ar vismaz 2. Ja Kakarot vēl saņemt jau minētās Fighter Z cīņas sistēmu, šī būtu tikpat kā perfekta Dragon Ball spēle. Es personīgi tagad ceru uz Dragon Ball Super papildinājumu, jo par GT ne es, neviens cits neko negrib dzirdēt. Tā vienkārši neeksistē. Vai pats jau iemēģināji jauno Dragon Ball Z Kakarot? Padalies ar savu pieredzi komentāros. Kā vienmēr, paldies mūsu Patreon atbalstītājiem, viņus jūs pašlaik redzat uz ekrāniem. Paldies, ka skatījies video, neaizmirst piespiest laiku, lai izpalīdzētu mums. Droši spied arī abonēt un neaizmirst ieskandināt zvaniņu, lai saņemtu jaunākos paziņojumus par jaunākajiem SideQuest video. Arī jums bija Intars un uz tikšanos nākamreiz portālā sidequest.lv.